Es šobrīd atrodos vietā, kur terorists vakar nogalināja divus zviedrus un trešo ievainoja. Vēl tagad logā var redzēt šāviena pēdas. Te šobrīd arī gulst ziedi, bet vieta vairs nav norobežota. Jāteic, ka Briselē uz ielām ir mazāk cilvēku nekā parasts. Pie stacijām ir policisti izvietoti, ir arī slēgtas vairāk skolas un daudz vietu cilvēku aicināt strādāt attālināt no mājām, lai izvairītos no pārvietošanās. Taču Beļģijas iekšlietu ministre noraida iespēju, ka atkal varētu tikt izvietoti karavīri Briseles ielās, kā tas notika pēc 2016. Gada terorakta. Un jāteic, ka vakar vakarā Briselē notika spēle starp Zviedrijas un Beļģijas futbola komandām. Līdz ar to bija ieradušies daudzi zviedru fani, tai skaitā arī šeit abi nogalinātie. Un uzzinot par notikušo teroraktu, spēle tika pārtraukta. Skatītāji tika lūgti palikt stadionā līdz pusnakti, jo nebija skaidrs, vai nesakos vēl kāds uzbrukums. Un tad arī tikai jau pusnaktī policija ļāva izklīst, īpaši pavadot un pieskatot zviedru fanus. Tieši drošības apsvērumu dēļ. Un lūk, ko šorīt saka paši zviedri. Es domāju, ka jūs vairs nekur nevarat būt drošībā, jo sabiedrībā ir daži idioti. Un jā, protams, mums bija bail. Ir grūti aptvert šī terorakta sekas. Mēs dzīvojam tumšā laikā, mēs to zinām jau kādu laiku. Nekad agrāk jaunajos laikos Zviedrija un Zviedrijas intereses nav bijušas tik ļoti apdraudētas kā tagad. Jautājums, protams, ir, kāpēc pie aizturēšanas šorīt kafēnīcā nošautais terorists, kurš ir 45 gadus vecs no Tunisijas, viņš arī Tunisijā ir tiesāts par terorismu un te ir uzturējies nelegāli, kāpēc viņš ir izvēlējies tieši zviedrus? Zviedri paši uzskata, ka Zviedri jau tagad piedzīvo bandu karus, kuros pārsvarā iesaistīti jauni imigranti. To pieminēja arī Zviedrijas premjers. Zviedri ir pieredzējuši arī Korāna dedzināšanu, kas sekoja pēc Zviedrijas plāniem iestāties NATO. Un pēc tam savukārt bija islāma valstu reakcijas, ir īpaši Turcijas pārmetumi. Tā kā Zviedrija ir mērķis džihādistu vidū, un to atzina arī Zviedrijas premjers. Tā kā šeit notikušais Briselē nav viens atrauc incidents. Bet jāteic, ka arī šodien Francijā Versaļas pilī, kas ir viens no Francijas visvairāk apmeklētajiem turistu objektiem, šodien drošības apsvērumu dēļ cilvēki tika evakuēti. Un jāteic, ka šī ir otrā reize 4 dienu laikā, kad pils ir jāslēdz. Tā kā arī Francijā ir paaugstināts draudu līmenis pēc nāvējošās skolotājas sadošanas.